Re, viss ēters ir te! Jā, bet mūsu kolēģi Ramoni joprojām ir medicīnas vēstures muzejā, un tur viņi skaidros, kādas tad īsti ir bijušas cilvēces vēsturē pandēmijas piedzīvotās, un kā tad tas sasaistās kopā ar COVID-19 pandēmiju. Jā, un vai tas, ko pirms 100 un pirms vairāk gadiem cilvēki pārdzīvojuši, vai tur ir velkamas paralēles ar mūsdienām. Ramoni, mēs esam gatavi uzzināt. Labrīt vēlreiz. Jā, vēl joprojām atrodos muzejā, un šeit es neesmu viena. Man līdzās atrodas Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzeja pētniece Inga Vigdorčika. Labrīt! Laikā, kad jau vairāk nekā gada dzīvojam COVID-19 pandēmijas ēnā, rodas jautājums cilvēces līdz šim piedzīvoto pandēmiju vēsturē. Kā vērtējama šī brīža situācija? Cilvēki infekcijas slimības pazīst jau kopš ļoti seniem laikiem un atbilstoši tā laika priekšlikumiem centušies arī tās uzveikt. Salīdzinot ar mūsdienām, šī cīņa ir bijusi ļoti smaga, ar ļoti lieliem zaudējumiem, nesalīdzinām lielākiem nekā mūsdienās. Un ilgu laiku gadsimtiem ir meklēta iespēja uzvarēt šīs slimības. Un šobrīd mēs stāvam pie vitrīnes un ekspozīcijas daļas, kas stāsta par vakcinācijas pirmsākumiem, kas aizsākās ar angļu ārstu Edvardu Dženneru, jo viņš bija tas, kurš ievērojot dažas pazīmes, novērojot slimības gaitu, pateicoties savai idejai, izgudroja vakcīnu. Un, protams, arī tajā laikā šīs te idejas jaunās tika uzņemtas ļoti slikti. Lielākā daļa cilvēki neticēja, ka tādā veidā, kā Dženners to ir izdomājis, varētu šīs slimības uzvarēt. Un tā laika viena no briesmīgākajām slimībām bija melnās bekas, un tieši ar to, par šo slimību sākās ceļš uz uzvaru pār infekcijas slimībām. Viņš kā vakcīnas atklājais, toreiz ievadot govs baku ierosinātāju, kaut arī nezināju tieši, ka tas ir, ka vainīgs pie tā ir mikrobs, ļāva uzveikt šīs te slimības. Un šajā attēlā tur mēs redzam, kāda bija sākotnējā attieksme pret vakcinēšanu. Tā kā šīs te metode, ar kādu Dženners cīnījās pret slimību, bija ar lanceti ievadīt no govs baku pūslīš veselam cilvēkam šo slimību, lai viņš vieglā formā to pārslimotu, tad tie, kas noliedza šo te ideju, stāstīja, ka cilvēkiem izaugs ragi, nagi, govs astes un ka tas izbeigsies slikti. Protams, ka tā nenotika, bet šī slimība tika uzveikta un šeit mēs arī stendā varam redzēt, ka tāds padomju laikā izdota brošūra paziņo, ka ar melnajām bakām ir cauri, tās ir uzvarētas 1980. Gadā. Vakcinācija pret melnajām bakām faktiski tika pārtraukta, jo izdevās iegūt šo te pūļa imunitāti, un šobrīd melnās bakas ir viena no retām slimībām, kura ir pilnībā iznīcināta. Un pārskatot muzejā glabātās vēstures liecības par cīņu ar infekcijas slimībām, gaismā ir izcelts arī Mēra Forta fotoalbums. Un šobrīd jums arī mēs redzam, ka tas ir rokās. Ar ko tas ir unikāls? Unikāls ir ar to, ka šis albums stāsta par otro vakcīnas posmu, vakcīnu vēstures posmu, kad pateicoties mikrobioloģijai un tam, ka beidzot tika cilvēki saprata, uzzināja, pateicoties Lojam Pastēram, ka slimības rodas no mikrobiem, un šajā laikā aizsākās mikrobioloģijas tad ļoti strauja attīstība, un
pateicoties tam, ka tika arī atrasti vairāku šo te ļoti smago infekciju, kā trakumsēga, mēris, dzeltenā kaite, tika atrasti šo te slimību ierosinātāji, tad laboratorijās sāka ražot masveidā vakcīnas, lai varētu šo te slimību uzvarēt, masveidā vakcinējot cilvēkus. Un viena no tādām vietām, kur šīs vakcīnas tika ražotas, jo tādu, protams, nebija daudz, tas bija Mēra Forts, netālu no Pēterburgas. Un šajā Mēra Fortā, kas bija tāda nošķirta sala, sākās intensīvi šo to vakcīnu ražošana. Un šajā te procesā cilvēcei palīdzēja dzīvnieki, galvenokārt zirgi, jo vienīgā tā laika zināmā metode bija šo te slimības ierosinātāju, mikroba kultūru, mēra kultūru ievadīt zirgos, zirgi pārslimoja šo slimību un pēc tam tātad ar īpašām metodēm, apstrādājot dzīvnieku asinis, ieguva ļoti vērtīgo pretmēra serumu un arī pretmēra vakcīnu. Apstākļus šajās laboratorijās, arī fotogrāfijās mēs to varam redzēt, ka apstākļus šajās laboratorijās bija nesalīdzināmi bīstamāki, nedrošāki nekā mūsdienu ārstiem, kuri strādā laboratorijās un cīnās ar šīm te infekcijas slimībām. Apstākļi bija primitīvi, arī aizsardzība bija primitīva, tikai faktiski gumijas, cinta gumijas, zābaki, mētelis, varbūt kāda gumijas kapots galvā, un tas bija faktiski viss, kas, protams, arī, nu, dažādas maskas, ko varbūt varēja lietot. Tas bija vienīgais faktiski aizsardzības līdzeklis. Un arī tā kā šī te slimība bija ārkārtīgi bīstama, tad apstākļi un dzīvesveids, kāds bija šiem ārstiem un zinātniekiem, kuri šīs vakcīnas nu, gatavoja, pētīja, bija ļoti smags, jo faktiski viņi nedrīkstēja tikties ar saviem tuviniekiem. Šajā fortā, tā saucamajā Mēra fortā, arī bija vairāk nāves gadījumi, divi ārsti nomira, bet salīdzinoši tas, protams, strādājot tādos apstākļos, ir ļoti labs rādītājs. Nu, un šeit mēs redzam vienu no laboratorijas zirgiem. Šajā fotogrāfijā viņš acīm redzot ir nokļūst tāpēc, ka ir vairāk kārt pārvarējis šo slimību un palīdzējis glābt miljoniem cilvēku. Paldies jums liels par ļoti interesanto ieskatu vēsturē un arī šajā Mēra Forta fotoalbumā. Kolēģi, šobrīd mēs atgriežamies atpakaļ pie jums studijā un mēs ar operatoru vēl paliksim un uzkavēsimies kādu mirkli un paskatīsimies līdz galam šo te fotoalbumu.